skaties vai klausies jaunatnes starptautisko programmu aģentūras raidierakstu jaunam būt. Ja mēs gribam kaut ko izmainīt pasaulē saistībā ar klimata dziļo krīzi, caur izglītību mēs gūstam kaut kādas plašākas vērtības. Kāpēc mēs vispār pērkam to, ko mēs pērkam? Lielākā daļa gadījuma atbilde ir tāda, ka kompānijas ar savu mārketingu ir iestāstījušas mums, ka tās lietas ir vajadzīgas. Tām pārmaiņām ir jābūt ļoti ērtām uz to jauno vidē draudzīgo dzīvesveidu.